augstprātība, aprunāšana. Mēs varam būt atkarīgi no mūsu domāšanas veida, no mūsu uzvedības, no tām vērtībām, kuras mēs izvēlamies. Un tās var mūs saistīt un paturēt grēkā. Kā mēs zinām, labi, grēks jau tiešām nenokrīt kā akmens no skaidrā debesīm, bet cilvēks pie grēka nonāk caur netikumu, un netikums vienmēr ir zaudēt garīgo brīvību. Vien vairāk un vairāk kļūt atkarīgam. Un grēks ir tas, kas tiešām pieradina cilvēku un liek viņam krist un zaudēt cieņu. Kāds ir sacījis skaisti tā, ka grēks ir visstingrākais verturis no visiem. Kā īstenībā tā ir vislielākā verdzība, kas cilvēku saka. Ciešanas un vilšanās ceļā, bezcerība un beigās serle, tā ir vienīgā alga, ko grēks maksā saviem kalpiem. Jūs atcerties Jāzeps, kas runā pirmajā lekcijā, bet tikai viņš sacīja tā, grēks apsola daudz, dod maz, bet paņem visu. Tātad vienmēr, tā var teikt, mēs iekoram šķiet grēkot, ka mums būs daudz, bet viņš dod tik maz, bet arī to mazumu ņemot, mēs zaudējam visu. Trešais varbūt tāds aspekts pēc piesārņojuma un grēka varas ir sods par grēku. Mēs visi esam apdāvināti ar Dieva garu, mēs vēlamies taisnību šī pasaulē. Mēs esam patiešām ļoti sašutuši, jā, redzam netaisnību. Mēs gribam, lai, tā var teikt, nu, vainīgais tiktu notiesāts, lai taisnība tiktu nodibināta. Un ar šādu attieksmi mēs arī saprotam, ka mēs arī grēkojot, lai kāds tas grēks nebūtu personīgais kādā sfērā, ka tas prasa, tā var teikt, nu, sodu, kad mēs par to saņemsim, kad mēs nesam atbildību. Un mēs redzam, cik, ja tā var teikt, grēks apdraud mūsu dzīvi. Un kā tāds lielākais apdraudējums, ko grēks atnes cilvēka dzīvē, ir atšķirtība, jeb nošķirtība no Dieva, ka mēs nenonākam līdz mūsu dzīves mērķim, līdz mūsu cerību ilgu, mūsu aicinājumu piepildījumam. Un Svētā raksta runā par grēka algu, kas ir nāve. Un šī nāve, mēs saprotam, nav tikai fiziska nāve, jo mēs visi mirsim, mēs no tā nevaram nekādi izvairīties, bet ir arī garīgā nāve, kura var iestāties jau cilvēkam dzīvot šajā pasaulē. Un ja varbūt var šķist, ka viss, ka viņš tikai sācies dzīvot, bet garīgi viņš jau var būt miris. Ir skaisti vārdi, un personīgi tie uzrunā Jesajas grāmatā 59. Nodaļā. Un es gribu tos nolasīt. Un Dievs savu pravieti Jesajā saka tā. Redzi, tā kunga roka nebūt nav par īsu, lai tā nevarētu tev palīdzēt. Un viņa auss nav aizskritusi, ka tā nevarētu tevi dzirdēt. Bet jūsu pārkāpumi jūs attālina no jūsu Dieva, un jūsu grēki apslēp viņa vainu no jums, ka viņš neklausās uz jums. Tad patiešām cilvēks, kas ir grēkā, viņam ir, ja tā var teikt, nu, daudz lielākas grūtības, pūles, un arī, protams, ir vajadzīga Dieva žēlastība, kas tiek dota, lai atgrieztos pie Dieva, jo bieži vien grēks ir tas, kas var teikt, neļauj Dievu atklāt, sadzirdēt, neļauj arī saprast dievišķos noslēpumus, ko Dievs grib mums atklāt. Tātad, kāds tad ir atrisinājums? Mēs varētu, protams, turpināt runāt par grēka sekām, bet nu, šī tēma nav tik daudz par grēku, bet par pestīšanu, ko dāvā Kristus nāvu. Un tāpēc uzsveras vairāk likšu tieši uz šo Dieva atbildi, Dieva risinājumu. Un tas atrod savu piepildījumu tieši uz krusta. Tieši uz krusta, ja tā var teikt, mūsu grēcīgā daba saņem dziedināšanu. Tieši krusts ir tā vieta, kur Kristus labprātīgi atdodot savu dzīvību, spēj glābt, izpirkt,
atbrīvot, attaisnot mūs no šīs mūsu vislielākās problēmas. Kristietības labā vēsts ir tā, ka Dievs mūs mīl un nepamet mūsu sajukumā, nepamet šī haosā, ko mēs radām savā dzīvē. Viņš vēlas sakārtotu dzīvi un tieši tāpēc Kristus ir nācis, Dievs sūtīts, lai mūs glābtu. Pret teikt, ka viņš pats uzņemās mūsu grēku savā miesā pie koka, lai, to mēs lasam Isaija grāmatā, lai caur viņa brūcēm mēs tiktu dziedināti. Nu, šī tēma, glābšana, viņa nav tikai kristietībā, ļoti bieži mākslā, mākslas darbos viņa tiek atvasināta, mēs to labi saprotam. Es esmu skatījuši tādas filmas kā Titāniks vai Terminators vai kādas filmas, ja? Bet tur vienmēr ir tā doma, ir kāds, kas nāk, lai glābtu. Ir nācis, kas ziedojas. Un šīs filmas parasti vienmēr ļoti stipri uzrunā cilvēku, jo šī pestīšanas, jeb glābšanas, jeb atbrīvošanas tēma ir cieši klātesoša. Un savu pamatojumu tā atrod Kristumu. Jo Kristus saka, nav lielākas mīlestības, kā dot savu dzīvi par saviem draugiem. Vēl vairāk Kristus saka, jūs esiet mani draugi, es vairs nesaucu jūs par kalpiem, jo visu, ko esmu atklājis, to es jums esmu darījis zinām. Ja? Kristus neizglāba pasauli abstrakti, ja? Bet viņš patiešām, tā var teikt, kļūst cilvēks viens no mums, un viņš ciešot, tā var teikt, nespēlē teātri, bet visā, būdams līdzīgs cilvēks, izņemot grēku, tādā veidā ļauj īstenot cilvēka glābšanu pestīšu. Pieņemot, ja tā var teikt, tiešām cilvēku un glābjot viņu visas, viņas cilvēka dzīves, var teikt, tā var teikt, posmos un situācijās. Varētu teikt, ka Kristus kļūst par mūsu aizstājēju, ka viņš iztur krusta nāvi par mums. Un, ja mēs iedziļinātos Kristus ciešanos, tad tas tiešām ir ļoti, ļoti nu, vairāk kā dramatisks. Teik, es iet jūs redzējuši Mela Gibsona filmu, kas radīja tādu lielu ažatāžu, bet vēsturnieki arheologi saka, ka nu, tas, kā Jēzus tika pirmkārt jau spīdzināts, šaustīts jūdiem, parasti tātad, to darot, cilvēks jau gāja un bojā tieši pie šaustīšanas. Ja? Miesa tika saplosīta un, tā var teikt, sapratīsim pareizi. Jēzus laikā, īpaši, kad Romiešu impērija valdīja tiešām ar tādu dzelzs dūri, jo daudz cilvēki tika piesisti krustā, nemaldos Spartakas atcelšanas laikā, bija varbūt kā 30 tūkstoši. Daudz cilvēki piedzīvo ļoti nežēlīgu nāvi, bet Kristus nāve ir, tā var teikt, ar kaut ko īpašu. Mums tas ir jāsaprot, jo Kristus nāve, nevainīgā nāve, skar mūsu skatu. Ja mēs tad ieļaujam šo iespēju, ja mēs sākam saprast, ka Kristus nav vienkārši cilvēks, Dieva sūtīts, visu varens, kas tajā brīdī, kad viņu apcietina, arī saka, ka manā pusē varētu būt leģioni, kas cīnītos ja, tātad, un visus tur noslaucītu, bet viņš apzinās, ko viņš dara, viņš vēlas iet šo ceļu, jo zina, ka caur viņa nāvi tiks pestīt cilvēks, atbrīvota cilvēks. Runājot par Kristus ciešanā, par viņu nāvi, gribas tā salīdzināt ar dimantu, kur ir daudz šķautnes. Un nevajadzētu tikai koncentrēties uz vienu šķautni, bet mēģināsim saprast tās svarīgākās patiesības, kas tad notiek Kristu nesot pie krusta. Ja jūs atceraties Mela Gibsona filmu, tad arī šī tēma viena izskanēja, ļaunums zaudē savu spēku. Tas tiek satriegts, tas tiek atbruņots, ja tiek sakauti demoniskie spēki. Pie krusta arī parādās Dieva mīlestība. Kristus atklājās kā krustā sistais Dievs. Pie krusta Dievs parādīja tikai tādu mīlestības piemēru. Mēs mēģināsim tādās četrās ilustrācijās
labāk saprast, ko tad īsteno Jēzus darbs. Šis uzskaitījums varētu būt vēl garāks, bet es mēģināšu palikt pie tādām četrām ilustrācijām, kas parāda mums mūsu dzīvē, Jēzus darbu mūsu labā. Pirmkārt, lai to saprastu, ņemsim pirmo tādu ilustrāciju no vecās derības. Vecā derībā cilvēks ļoti ātri jau apzinās, ka viņš ir grēcinieks un ka par grēkiem ir jānožēlo, tie ir jāizpērk. Dažādos veidos jūdi to darīja, un to, ko jūdi ļoti labi pazina un darīja katru gadu, bija tā saucamais grēka āzis. Pat latviešu valodā ir šis termins ienācis, kad dzīvnieks tiek ņemts, par viņu tiek uzliktas rokas, aizlūgts, un cilvēks ir kā atdot uzticis, ja nogrūš savus grēkus šī nabaga dzīvnieka, un tad to aizsūta tuksnesī, nevēlēdamies tā viņa būtu kāda saikne. Ja to mēs ļoti labi redzam vecajā derībā pie upuriem, un tā ir tā grēku izpirkšanas lielā diena, kad šis rits, kas visiem jūdiem bija pazīstams, tika īstenots. Zinīgi, ka tad, kad Jānis Kristītājs redz Jēzu, viņš saka, lūk, īstais Dieva ļērs. Tad, kad Jēzus mirst pie krusta, ir lieldienu laiks jūdiem, kad ļērs tiek upurēts. Kad ļērs svētniecā tiek nokauts, kas arī īstenībā nozīmē to svētku, vislielāko būtību. Un Kristus izvēlās šo laiku, šo brīdi, lai pateiktu, ka ar savu nāvi, ja tā var teikt, viņš iznīcina grēku, viņš ņem pasaules grēku uz saviem pleciem. Viņš attīra cilvēku no grēkiem un viņš dod iespēju cilvēkam uz mūžīgo dzīvi. Otrā tāda ilustrācija, kas liek mums labāk saprast gan grēku, gan Jēzus darbu, nāk no tirgus laukuma. Un varbūt šodien mums ir mazāk saprotam, bet tajā laikā, kad valdīja verdzība, kad cilvēki bieži vien tika pirkti un pārdoti un vergi īstenībā neko nenozīmē. Tieši šādās situācijās tad bieži vien cilvēki nonāca verdzībā, tāpēc, ka viņi bija parādā. Vai viņi jau no paaudžu paaudzes, nespējot izpirkt šo parādu, bija šādā stāvoklī. Un bija cilvēks tātad, kas vergu nopirka, kas par viņu maksāja, un tādā veidā viņu izpirka. Un apustulis Pāvils saka, ka Jēzus mūs ir izpircis, ka viņš mūs ir atbrīvojis. Viņš lieto tieši tos pašus darbības vārdus, kas runā par pirkšanu vergu tirgu, ko viņš labi pazina. Un viņš saka, ar savu nāvi Kristus samaksāja izpirkšanas maksu. Tad kāds par mums, atdodot sevi, mirstot uz krusta, ir mūs atbrīvojis no grēka varas. Ja es saka, ja nu dēls jūs darīs brīvs, jūs patiesi būsiet brīvi. Tas nozīmē, ne jau, ka mēs uzreiz vairs negrēkosim, bet tas nozīmē, ka grēkam vairs nav varas par mums, ka mēs piederam Kristumu, ka mēs esam, kā baznīca tēva teiks, atpirkti no Sātana valstības, ka mūsos vairs nav daļas ar tumsu. Trešā ilustrācija, kāds ir Jēzus darbs, nāk no tiesas zāles. Jo Pāvils saka, ka caur Kristus nāvi mēs esam taisnoti. Šis ir tāds svarīgs teoloģijā termins attaisnoti, taisnoti, taisnoti ticībā, bet arī šis ir juridisks termins, cilvēks dodas uz tiesu un tiek attaisnots, tad viņš ir tātad, nu, taisnis, viņam nav nekādas vainas. Lai to saprastu, es izstāstīšu kādu gadiem, ļoti iespējams, ka tas tā ir noticis. Tīsi ir divi draugi, kas kopā mācās universitātē, un viņi ir tiešām labākie draugi, bet dzīve viņu šķir, un katram ir savs liktenis. Neiešu detaļās, bet viens kļūst par tiesnesi un veic tādu ļoti labu savā dzīvē karjeru, bet otrs iet citus ceļus, un viņš kļūst par tiešām noziedznieku, kurš tātad nonāk tiesas priekšā. Un tā sanāk, ka tieši viņa draugam tiesnesim ir jāspriež šī tiesa.
Un šeit viņam būt taisnam tiesnesim, kā viņš var rīkoties. Tie, kas zina šo stāstu, zina atbildi. Viņš tiešām viņu iztiesā un saka, tev pienākas tāds naudas sots, tev ir jāizpērk savu vainu un lūgt. Te ir spriedums. Bet tad viņš novelk savu tiesneša cepuri, viņš iet tiesas zālē un parakstās un saka, es tavā vietā to izdarīšu. Tad viņš, tā var teikt, nevēlas nodot draudzību, nevēlas nodot savu draugu, bet viņa vainu un to izpirkumu viņš uzņemās uz sevis. Un tas ir tas, ko tieši ir darījis ar Kristu. Kristus ar mums, kaut gan šī līdzība ir ļoti nepilnīga, jo Kristus, tā var teikt, neatpērk mūs no kādas mazas vainas, bet runāja par mūžīgo dzīvi. Kristus ir daudz tuvāk kā draugs. Ja, viņš, tā var teikt, ir tas, kas ir mūsu dzīves mērķis. Un te nav runa par kādu brīdi, bet par stāvokļu mūžībā. Es noslēgumā gribu vēl dažas patiesības pateikt. Skaists teksts, ko ir uzrakstījis svētais Teodors, tas ir no baznīcas tēviem, un viņš pārdomā par krusta nozīmi. Viņš ļoti skaisti tādā meditācijā apraksta Kristus krustu. Es gribu, jūs varētu uzlūkot Kristus krustu un ieklausīties šīs viņa vārdos. Cik bezgalīgi dārgs ir krusta koks. Jā, cik skaists tas ir. Skaistums, ko tas mums rāda, nav labā un ļaunā sajukums, kāds tas bija ēdenes dārza koks. Ziniet, ka ēdenes dārzā, tad cilvēks, ņemot no, tā var teikt, dzīvības koka, nepaklausot Dievam zaudējumu,